Latvijas izveidotajā dronu koalīcijā jau ir 14 valstis, un pēc otrdien valdības pieņemtā lēmuma Latvija nosūtīs pirmo ievērojamo dronu kravu Ukrainai. Tāpēc valdības sēdes sacīja premjera Evika Siliņa. Siliņa norādīja, ka ir gatavi tādi droni, ko pieprasījuši Ukrainas kolēģi, uzsverot, ka tas ir veids, kā mēs palīdzam Ukrainai un attīstām arī savas spējas. Uz interviju šorīt esam aicinājuši aizsardzības ministru Andris Prūda. Labrīt. Labrīt. Protams, par droniem arī runāsim, bet pēc brīža viens no šīs nedēļas aktuālajiem jautājumiem ir, protams, saistāms ar piektdienu. Iespējams, ka valdībā ļoti ticams būs jums jauna kolēģe Baiba Braža, ārlietu ministrs amatā. Kā progresīvie vērtē viņas kandidatūru un vai šobrīd jau var droši teikt, ka jā, balsosiet par? Jā, balsojums ir piektdien un ļoti labi, ka šis balsojums jau ir pavisam drīzumā, jo šajos ģeopolitiskajos apstākļos ārlietu ministrs ir ļoti svarīgs postens un, protams, šeit arī ir zināms tandēms starp ārlietu un aizsardzības ministru, runājot īpaši par drošību, bet, protams, ka visu valdību arī ir prioritizējusi drošību kā vienu no lielajām prioritātēm. Un atgriežoties, protams, pie Baibas Bražas vārdi, jā, profesionāls, kompetences, zinoši ar lielu pieredzi, pieredzi gan divpusējās attiecībās, gan arī daudzpusējā formātā, vienu no visaugstākajiem amatiem arī NATO, ko Latvijas pārstāvs ir ieņēmis, viens augstākais amats, ko Latvijas pārstāvs ir ieņēmis NATO struktūrās. Tā kā es domāju, ka šī pieredze ir ļoti svarīga šajos apstākļos, un tāpēc noteikti atbalstām un gaidām, protams, šo balsojumu gaidām, jo turpmāko darbu, lai pēc iespējas ātrāk jau aktīvi kopīgi darboties Latvijas labā un lai stiprinātu mūsu drošību. Cik svarīgs aspekts tomēr ir šī mangāna rūda, kas ir izskanējusi, nu, ka, teiksim, progresīvie vēl vēlas panākt, vēl tieši sarunās šodien runāt par šo jautājumu? Es domāju, ka mēs kopumā runājam par to, ka Krievija ir jāierobežo, ka šīs sankcijas pēc iespējas vairāk ir jāpaplašina attiecībā uz Krieviju, ka arī mangāna rūda tā ir skaitā ir viens no, teiksim, šiem produktiem, kas nedrīkst plūst uz Krieviju, bet vispirms tā mūsu nostāja ir tāda, ka mums šeit ir jārunā, protams, ar mūsu sabiedrotajiem, lai šeit būtu kolektīva, kopīga pieeja, un to mēs arī aktīvi darām. Šeit mums arī ir panākumi ar citos jautājumos, pieņemsim par tiem pašiem graudiem, kas ir arī izdarīts kopīgiem spēkiem. Valdība vakar aizsardzības ministrijas valsts sekretāra amatā apstiprināja Aivaru Pūriņu. Iepriekšējais valsts sekretārs, zinām, Jānis Garisons norādīja uz nespēju sastrādāties ar jums un viedokļu atšķirību, ka šeit spēsiet sastrādāties ar Pūriņu kungu. Es domāju, ka kopumā mēs esam vērsti uz rezultātu un ļoti svarīgi ir savstarpēja uzticēšanās un komandas darbs, jo tieši tā mēs kopīgi virzam uz priekšu mūsu intereses, lai mēs būtu spēcīgi un aizstāvēti un droši. Un šeit ir bijis ļoti konkrēts spēks, ja tādā drīkst teikt arī konkurss, kurā ir piedalījušies ļoti labi kandidāti. Un tad arī rezultātā arī ar spēcīgu ļoti zinošu komisiju, kas izskatīja arī šos kandidātus pēc izvērtēšanas, tad mēs esam nonākuši arī pie Aivara Puriņkā pie kandidātu un noteikti ar pagodinājumu un prieku arī sadarbošos, jo skaidrs, ka tieši tā arī valsts sekretāra amats ir ļoti svarīgs atslēgas amats un Aivars Puriņš arī var attiecināt uz viņa šos arī augst kvalitātes profesionāļu, teiksim, tā apzīmējumu noteikti arī ar pieredzi ar zināšanām, šobrīd arī prezidenta padomnieks, ar Nacionālās drošības padomes sekretārs, arī bijis valsts sekretāra vietnieks aizsardzības ministrijā, tā kā gaida 29. aprīli, kad mēs, kā saka, kopīgi varēsim virzīt uz priekšu lietas, bet atkal es varu teikt, ka arī šobrīd aizsardzības ministrijā augsts līmeņa profesionāla komanda, paldies arī valsts sekretāri pienākumu izpildītājiem Rolandam Hedeņam, kas uzņēmies šajā pārejas posmā arī šos te pienākumus. Tā kā mēs darbojamies jau šobrīd, neviens darbs nav apstājies, bet, protams, gaidām arī vēl pastiprinājumu Aivaru Pūriņu personā kā valsts sekretāru. Mm-hmm. Par dronu koalīciju, protams, šodien runāsim. Pirmā pakotne, tātad, cik saprotam, jau virzās uz Ukrainu. Kas tajā ir iekšā? Kas ir tie fakti, ko drīkst un var atklāt? Jā, dronu koalīcija tieši tā aktīvi virzās uz priekšu. Mēs esam inicējuši šo dronu koalīciju un respektīvi šobrīd arī esam vienu no līdzvadītājiem. Kā es jau minēju, 14 valsts šobrīd ir pievienojušās vai procesā līdzās pievienoties, tā kā arī šī starptautiskā dimensija nenoliedzama, ka ir svarīga, bet arī Latvija dara savus mājasdarbus, Latvija virzās uz priekšu arī šeit, jo viens ir palīdzēt Ukrainai, ļoti svarīgi, bet tajā pašā laikā ir svarīgi attīstīt mūsu industriju, aizsardzības industriju, arī tehnoloģiju industriju, šeit arī mums bija rīt
intervija arī tā skaitā par šiem startupiem, arī, kas ir ļoti svarīgi, arī šeit startup un kopumā uzņēmumi redz arī šo iespēju attīstīties, un tas ir ļoti svarīgi, lai šī savstarpējā sazoba būtu, lai šī ekosistēma veidotos, un tas nozīmē arī, ka tādā veidā mēs arī stiprinām mūsu pašu bruņotos spēkus, tā ka šeit ir plašāk šis te ietvars. Un jā, mēs esam salikuši kopā šobrīd šo pirmo sūtījumu, valsts sūtījumu kopā ar mūsu uzņēmumiem, bet vienlaiks man ir jāsaka, mums ir ļoti laba sadarbība ar uzņēmējiem Iram, tā kā pirmā pakotņa jau, kas ir gājusi jau iepriekš, faktiski jau ir aizgājusi, tā kā jau ir bijis pakotni, ko es salikuši kopā ar uzņēmējiem Iram, tā kā mēs esam pateicīgi arī par šo te partnerību zem drona koalīcijas ar lietasargi, ja tā drīkst teikt, un tas tik parāda, ka mums šī sadarbība arī labi veidojās, bet vienlaikus, tā kā šeit ir svarīgas, protams, šīs te Ukrainas puses vajadzības, ko viņi noidentificējas, mums ir paralēli noteikti ir uzsaukums par FPV dronu iegādi, tā kā šeit ir vairāki virzieni, vairāki ceļi, vairāk darba, vairākas aktivitātes, ko mēs veicām arī paralēli, bet jā, šis ir pietiekoši simbolis, ka mēs ejam uz priekšu, bet tas, protams, kad ir viens no sūtījumiem un turpmākajā laikā būs nākamais sūtījums. Šo dronu skaitu drīkst atklāt? Šobrīd operacionālās drošības apsvērumu dēļ mēs atturamies no komentāriem, tikko kā šī informācija būs, teiksim tā, atklātībai pieejam, tad noteikti mēs par to arī informēsim. Bet šos dronus ražo Latvijas uzņēmumi? Jā, tas sūtījums, kas ir šobrīd salikts kopā, tas ir Latvijas uzņēmumu veidots sūtījums. Tā kā šeit ir Ukrainas puses vajadzības, šeit ir pieejamība, kas šobrīd ir, šeit ir arī, protams, ka testēšana, lai tie būtu kvalitatīvi droni, lai tiešām ar Ukrainas pusēji tas nodrošinātu virzību uz uzvaru. Pēc kādiem kritērijiem izvēlās šos uzņēmumus, kas ražos šos dronus, vai tie ir dronu ražošanā jau pieredzējuši uzņēmumi, vai tie ir jaundibināti uzņēmumi? Mēs skatāmies uz plašāku spektru, mums ir sanāksmes bijušas ar daudziem uzņēmējiem, un mēs arī turpināsim šīs savstarpējās konsultācijas un sadarbību. Un, protams, kā es jau minēju, tad šobrīd mēs skatāmies uz to, kas ir pirms Ukrainas vajadzības, ko viņi nodefinējuši kā savas vajadzības. Tad mēs skatāmies arī uz to pieejamību, kas šobrīd ir pieejams, ko arī uzņēmumu uzreiz var nodrošināt, un, protams, kā es minēju, testēšana, lai tie būtu kvalitatīvi droni, kaujas spējīgi droni, lai, teiksim, šī virzība notiktu uzreiz. Tad drīzāk ir pieredzējuši uzņēmumu, vajadzētu būt, ja vēl testē? Testēšana noteikti permanenti, tehnoloģijas attīstība noteikti permanenti, šīs vajadzības ir attīstās, tā kā skaidrs, ka testēšana ir ļoti svarīgs elements. Par finansiālo pusi runājot, Latvija drona koalīcijas attīstībai gadā atvēlēs vismaz 10 miljonus eiro, kā ar citām valstīm? Jā, dažādas valsts, lai uzreiz būtu varbūt skaidrs par šiem miljoniem. Jā, 10 miljoni, tas ir tiešām iepirkumiem no industrijas, no mūsu uzņēmumiem, bet, kā es jau minēju, vārdu vismaz, tā kā mēs esam paredzējuši, ka šī summa būs lielāka, jo ir arī iemaksas fondā. Mēs veidojam šobrīd fondu, tā kā ir pēc, teiksim, 14. Februārī, kad mēs parakstījām nodomu vēstuli divu mēnešu pagājuši, un šobrīd arī mēs pamazām tuvojamies tam, lai ir tik parakstīts saprašanās memorands, kurā ir konkrēti iezīmēt mehānismu, un par fondu uzņēmusies atbildība ir Lielbritānija. Tā kā šeit būs arī fondu iemaksas, mēs veidojam arī principā apmācības centru, arī poligonu priekš droniem, arī tai skaitā priekš tādas aktīvākas un plašākas testēšanas. Tā kā šeit vesela virkna aktivitāte vēl paredzēts, nozīmē, ka finansējums būs lielāks nekā 10 miljoni, bet 10 miljoni ir tieši tie, kas ir domāt, lai mēs no saviem uzņēmumiem arī šos dronus iegādātos. Jūs pieminējat vārdu iepirkums, varbūt dažiem jau diezgan šķērnu var šķist, šis iepirkums kontekstā ar aizsardzības ministriju, bet tas tā atceroties bruņoto spēku iepirkumu, bet mēs, šeit viss būs kārtībā ar iepirkumiem? Visām iegādēm jābūt, protams, kad ir atbildīgām un lai tas viss būtu, protams, bez labākiem standartiem, tā kā skaidrs, ka mēs šeit darīsim visu, lai būtu viss korekti. Un atgriežoties pie jūsu jautājumu citām valstīm, jā, dažādas valsts ir dažādi, ir, kas arī publiskas paziņo, ir, kas publiski nav paziņojušas, ir dažādas summas šobrīd norādītas. Kanādieši tikko kā runāja par gandrīz 100 miljoniem arī dolāru, teiksim tā, pienesumu drona koalīcijā. Gadā. Jā, šī gada ietvaros. Arī Lielbritānija sāk runāt par konkrētām summām. Dānija un Holanda, Nīderlanda ir jau paziņojuši arī par zināmām summām, bet tur arī vēl joprojām arī noteikti, teiksim, zinām dinamika. Tā kā jau summas sāk veidoties, pirmie sūtījumi sāk jau arī tiek likt kopā un arī tiek nodot Ukrainas pusē. Enerģētiskā neatkarība un drošība ir, protams, cieši saistīta arī, piemēram, ar vēja parku izveidi Latvijā, un mēs zinām, ka nesen aizsardzības ministrija publicēja karti, kur visa Kurzemes piekraste atrodas, tā teikt, dzeltenajā zonā, tātad vēja parki tur ir atļauti ar kompensējošiem mehānismiem. Vai
vai arī daļa sarkanajā zonā, kur šie vēja parki ir aizliegti. Vai jūs varat izskaidrot, pēc kādiem principiem ir veidots šis zonējums, jo salīdzinot, teiksim, ar kaimiņiem lietuviešiem, viņiem savukārt atkal šī piekrastes zona ir absolūti atvērta vēja parku izveidei. Kāda ir tā atšķirība? Kāda ir tie drošības riski? Kāpēc tā Kurzeme mums ir tik aizsargāta no vēja parkiem, ja tā var teikt? Ja mēs paskatāmies kartē, tad noteikti šī karte ir publiski pieejama. Mēs tiešām arī nācām, lai būtu šī publiska apspriešana, lai būtu arī diskusijas. Mēs šobrīd esam saskaņošanas procesā, tā kā noteikti šeit ir svarīgi nodrošināt gan enerģētisko neatkarību un drošību, gan vienlaiks mūsu gaisa telpas, mūsu valsts telpas aizsardzība, gan jūras telpas, gan gaisa telpas aizsardzība. Tā kā aizsardzība, protams, šeit ir ļoti primāra šajos ģeopolitiskajos apstākļos un tikai šajos ģeopolitiskajos apstākļos kopumā. Tā kā par robežu un par savu valsts teritoriju, tās aizsardzības ir ļoti jārūpējās. Un līdz ar to šeit tiešām ir izveidota, teiksim, šis te zonējums trijās krāsās. Zaļā krāsa, kas ir, principā, šeit var virzīties priekš bez kaut kādiem ierobežojumiem. Dzeltenā krāsa ir jāsaskaņo, bet šeit saskaņojums ir iespējams, ja mēs atrodam ar kopīgu valodu par kompensējušiem mehānismiem. Un sarkanā krāsa, kas ir daļēji kaut kādos elementos piekrastē, un kas ir uz robežas, austrumu robežas ar Krieviju un Baltkrieviju, 50 km attālumā, tas ir ļoti līdzīgi kā Igaunijai. Tad, respektīvi, protams, šī zona, kur mēs uzskatām, ka nevajadzētu būvēt vēja, teiksim tā, parkus, jo tad tas varētu ierobežot to, kā mēs pārredzam gaisa telpu. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, protams, vēlreiz, lai no pirmā centimetra mēs redzētu, lai mēs būtu gatavi jebkādam, teiksim tā, militāram apdraudējumam. Tāpēc mums, protams, mums primārais uzdevums ir domāt, rūpēties par militāro aizsardzību un drošību. Bet vienlaiks, protams, kā es minēju, protams, arī apzinoties to, ka šeit enerģētiskā neatkarība arī ir ļoti svarīga. Tā kā šobrīd mēs esam saskaņošanas procesā, un, kā es jau minēju, principā arī šeit dzeltenā zona, kas ir ļoti plaša, kad arī šeit saskaņojot, šeit atrodot kompensējušos mehānismus, ir iespēja virzīties arī uz priekšu. Bet tāds zonējums līdzīgs ir arī Lietuvā piekrasta zonā? Principā, ja mēs runājam par zonējumu citās valstīs, tad mēs redzam arī citās valstīs šādas zonējumas. Jā. Un mēs esam noteikti gājuši arī pretī, mēs esam skatījušies tās iespējas, kā mēs varam tiešām arī izdarīt tā, lai, kā saka, būtu gan enerģētiskā drošība, gan arī valsts drošība un mūsu robeža aizsardzība, lai mēs redzētu pilnīgi visu un lai mēs būtu pasargātu jebkādiem scenārijiem šajos apstākļos, kuros mēs atrodamies, kas, protams, ir ar savu risku pakāpi. Vēl, protams, kontekstā ar šo lieliem projektiem un investīcijām vakar arī un aizvakar bija ziņa par to, ka Vācijas uzņēmuma gigants netālu no Latvijas un Lietuvas robežas Lietuvas pusē būvēs milzu artilērijas lādiņu rūpnīcu. Kā jūs teikt, kad mums būs, kas tāds gan militārā struktūras palīdzība varētu dot mums tādu ekonomisko krietni lielāku pienesumu mūsu valstī? Es domāju, ka jūs runājat par munīciju. Visi cieņi, protams, ka vēlam veiksmi. Es domāju, ka kopumā munīcijas ražošana šeit Baltijas reģionā, tas ir drošība priekš mums visiem. Tā ir drošākas arī piegāžu ķēdes. Protams, ka tā vēl ir nodoma vēstule, kuri vēl jāvirzās ir tālāk, un, protams, ka vēlam veiksmi, tas izdotos. Bet jāsaka, ka Latvija dara savus mājas darbus un ir izdarījis jau pietiekoši daudz. Respektīvi, protams, ka mēs esam nodibinājuši ar Valsts aizsardzības korporāciju. Valsts aizsardzības korporācija ir bijis kopā ar mūsu partneriem, ar NAMO, ar Nexter, ar Simmel, ar Somijas, Norvēģijas, Francijas, Itālijas kompānijām. Mēs šobrīd esam arī munīcijas ražošanas principā jau uzsākšanā. Mēs esam ieguvuši ar Eiropas finansējumu un principā jau šajā gadā mēs sākām jau projektēšanas darbus, lai arī pie mums būtu šajā konkrētajā gadījumā, tas ir par modulāro pulvera lādiņu ražošanu un mēs ar to virzāmies uz priekšu arī šeit Latvijā. Vienlaikus paralēli mums ir arī citi projekti, tā skaitā mēs arī apsveram izvērtējam iespējas, vai kā mēs varam ražot šeit arī mīnas, tas savukārt saskan jau ar austrumu robežu stiprināšanas plānu, ar militārās pretmobilitātes plānu, tā ka arī mēs ejam savu absolūti aktīvu ceļu, lai arī pie mums būtu gan ražošana, gan šajā gadījumā munīcijas ražošana, ko jau mēs iepriekš apspriedām par droniem, par šo dronu ekotehnoloģiju ekosistēmu, tā kā virzība noteikums ir laba sadarbība ar uzņēmējiem. Protams, ka vienmēr šī komunikācija, šis dialogs ir jāturpina, jāstiprina, jāpadziļina, šī ekosistēma ir jābūvē, tikko kā mēs arī apstiprinājām Saeimā aizsardzības industrijas likumu,
tas ir viens principā, nu, no tādiem izņēmuma gadījumiem, mēs skatāmies, ir plašāk starptautisks, tā kā mēs šo ekosistēmu aktīvi veidojam, lai pie mums arī būtu stipra aizsardzības industrija, kas ir kā pamats ir mūsu pašu vajadzību stiprināšanai un, protams, ka mūsu kopīgai drošībai. Tad nav tā, ka investori izvēlas tikai mūsu kaimiņus. Nepavisam, tā kā mēs noteikti virzāmies uz priekšu arī šajā ziņā, protams, ka runājam pastāvīgi arī mūsu sadarbības partneriem, tai skaitā arī militāro industrijas pārstāvjiem jāatcerās, ka Latvija arī, ja mēs slēdzam lielos līgumus, piemēram, par raķešu artilērijas sistēmām vai krastaizsardzību vai pretgaisa aizsardzību, tad mēs arī paredzam to, ka daļa no šīs ražošanas šeit būtu jāienes arī Latvijā. Mēs esam vienmēr sarunu procesā par to, ka līgumos ir jāieliek arī šāds nosacījums, ka daļa militāras industrijas no mūsu šīta konkrētā lielā starptautiskā iepirkuma, tam ir jābūt arī locētam šeit uz vietas Latvijā. Tā kā absolūti mums ir dažādi mehānismi, kā mēs virzāmies priekšējā jomā, lai būtu spēcīga industrija. Un par robežu stiprināšanu vēl runājot, 303 miljoni tuvākajos 5 gados tiek plānoti tam atvēlēt. Pavisam nesen no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem tieši šī gada darbiem vēl papildu 10 miljoni tika atvēlēti. Kas ir tas, kas tieši šogad varbūt ir to darbu kārtībā, kas ir tas steidzamākais, ko šajā gadā ir plānots izdarīt? Jā, mēs virzāmies uz priekšu ar to, ka mēs sākam iegādāties jau šo šķēršļus. Respektīvi tikko bija izsludināts arī konkurss par tirgus izpēti, kurā pieteicās uzņēmēji. Šeit ir gan betona bloki, gan Hesko bastioni, gan pūķa zobi. Tā kā mēs principā iepērkam šos te mākslīgos šķēršļus, kas ir saiet kopā ar dabiskajiem šķēršļiem. Mums arī pietiekoši, teiksim tā, labs apvids, ja tā var teikt, arī, lai tiešām šeit arī integrētu šī pieeja būtu. Šogad jau mēs sākam iegādāties arī mīnas un sensors. Mēs esam saskaņošanas procesā un tuvākajā laikā arī sāksim pārakt, par ko mēs būsim konkrēti vienojušies arī ceļus, lai šī te militārā mobilitāte no pretinieku puses, potenciāla pretinieku puses tikt ierobežot. Tā kā šeit absolūta virzība jau notiek tagad, jau jūs noteikti redzējāt, jau pirmajās dienās mēs arī robežu kontrolu punktu stiprinājām, kurā mēs ar šos te betona bloks un Hesko bastions jau piegādājām. Tā kā darbi notiek nepārtraukti un respektīvi, protams, kad arī mēs informējam par to pierobežas, teiksim, gan reģionus, novadis, gan arī mēdīs, tikko kā man pašam bija tikšanās, tā kā skaits šeit ir svarīgs šis komunikācijas elements, tā kā esam gatavi komunicēt un skaidrot par to, ko mēs darām ikdienā. Protams, ka tie ir ļoti svarīgi darbi, tas ir ļoti nu, tāds ambiciozs, bet ļoti svarīgs tiešām projekts, pat misija, lai ja pirmais centimetrs mūsu valsts teritorijas tiktu aizsargāts.